Turpinām skaidrot partiju nostāju par jaunās koalīcijas veidošanu. Kā jau esam ziņojuši, premjers Krišjāns Kariņš parīt valsts prezidentam iesniegs demisijas rakstu un ir mudinājis partijas biedrus izraudzīties jaunu premjeramata kandidātu. Vienlaikus līdšanie koalīcijas partneri apvienotais saraksts un Nacionāla apvienība uzskata, ka koalīcijas sastāvs varētu palikt nemainīgs, jo ir labākais no iespējamā. Ko par to saka progresīvo Saeimas frakcijas priekšsēdētājs Kaspars Briškens? To viņam varēsim vaicāt, viņš ir mūsu studijā. Labrīt! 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 Kā izskatās tiešām, vai kaut kāda atpakaļgaita tad ir iespējama attiecībā uz koalīciju, kas vēl šobrīd ir, bet kā raksturo partneri tādā dziestošā stadijā, respektīvi no jūsu skatpunkta, varētu tikt sastiķēts arī cita premjera vadībā esošais modelis? Tas būtu dzīvotspējīgs? Es domāju, ka Kariņa kunga vakardienas valstiski atbildīgais lēmums ir, protams, radījis apstākļus tam, lai Latvijā varētu izveidoties patiešām dinamiska, saliedēta koalīcija. Līdz ar to, protams, ka šis iespēja loks ir jāizmanto. Trīs partijas, kas vasarā ir strādājušas pie jauna valsts attīstības stratēģijas izstrādes, 4000 zīmēs ietverotos galvenos Latvijas šī brīža izaicinājumus un politikas, lai ar šiem izaicinājumiem cīnītos, ir iespējams tam kļūt par pamatu arī jaunas koalīcijas izveidē. Protams, ka, lai koalīcija būtu stabilāka, lai tā baudītu lielāku atbalstu sabiedrībā, vairāk mandātu Saeimā, ideāli būtu, ja kāds no partneriem, kas vasarā šīs sarunas ir ignorējis, tomēr izlemtu valsts interešu vārdā pievienoties. Ar kuri jūs redzat labāk iespējamu sadarbību, ja jūs sakat kāds no partneriem? Tad apvienotais saraksts vai Nacionāla apvienība? Ņemot vērā tās sarkanās līnijas, ko ir savilkusi Nacionāla apvienība, šķiet, ka apvienotais saraksts šajā kontekstā būtu piemērotāks partners. Protams, ka mēs redzam, ka arī apvienotais saraksts kopā ar Nacionālo apvienību ir spēlējuši tādu zināmu politisku sabloķēšanos. Šajos apstākļos ir iespējams no šīs sabloķēšanās atkāpties, tāpēc, lai patiešām izveidot lemtspējīgu, izlēmīgu valdību, apstākļos, kad mums ir jāsāk steidzam strādāt pie jaunā valsts budžeta, kad mums ir jāstrādā pie atbalsta paketes nākošajai apkurss sezonai, īpaši aizsargātajiem lietotājiem, masturīgiem iedzīvotājiem, kuriem ir būtiski pieauguši, piemēram, elektrības rēķini, daļ sadales tarifu pieauguma. Un, protams, mēs redzam, ka globālā enerģētikas krīze nav beigusies, šīs svārstības saglabājās, un līdz ar to apkurss sezonā mums ir jāparūpējās par to, lai cilvēkiem ir pārliecība, ka rēķini būs samaksāti. Jūs pieminējāt sarkanās līnijas, un ļoti treknas tās šorīt atkal ievilka Jānis Dombrau no Nacionālās apvienības. Pārmetot progresīvajiem atsevišķos lēmumos, jūs izskatāties pat vēl prokremliskāki nekā piemēram stabilitāte. Un viņš minēja gan jūs nostāju valsts aizsardzības dienesta jautājumā, arī šajā te lojalitāte iestāžu, valsts iestāžu, pašvaldības iestāžu darbinieku jautājumā. Es domāju, ka es nesākšu taisnoties uz ultranacionālistu politiķa apgalvojumiem, ņemot vērā, ka Nacionāla apvienība jau 30 gadus Latvijas sabiedrībā ir veicinājusi šo sabiedrības šķelšanas naratīvu, kas ir bijis īpaši ērts Kremļa režīmam. Līdz ar to ir tāds teiciens, ja tu dzīvo stikla namiņā, tad to ar akmeņiem nemētājies. Un šajā gadījumā Nacionāla apvienība jau būtu pēdējais politiskais spēks, kas rādītu uz kādiem citiem spēkiem par to, ka viņiem būtu prokremlisks nostājs. Progresīviem šāda nostāja nav. Mēs vienmēr balsojam pēc savas labākās sirdsapziņas. Tā skaitā, lai šajos ģeopolitiskajos apstākļos nodrošinātu Latvijā sabiedrības saliedētību, nevis sabiedrības šķelšanu, uz kuras pamata tiek veidots politisks kapitāls. Ja mēs runājam par valdības vadītājiem, acīm redzam, tam tiešām ir loma, ja jau reiz līdšanajā koalīcijas partneri saka, ka varētu sastrādāties tikai cita premjera vadībā, tad acīm redzam tieši uz Kariņa kungu liela daļa no šīs sastrādāšanās neveiksmes tiek norakstīts. Kā tu jūs pašlaik saredzat ideālo premjeru, ja ne gluži varbūt kandidātu, lai gan es ceru, varbūt jums arī tāds ir, kādu jūs saredzat, tad no tām profesionālajām šķautnēm, kādām tām ir jāpiemīt? Pirmkārt, es nedaudz pieskaršos tai hipotēzē par to, ka iepriekšējās koalīcijas nesaskaņu cēlonis ir bijis ministra prezidents. Es noteikti nepiekritīšu šim apgalvojumam, jo skaidrs, ka tā bija sistēmiska problēma, sistēmiska nespēja sadarboties, kas arī noveda pie nespējas pieņemt svarīgus lēmumus Latvijai ļoti svarīgās jomās. Līdz ar to tas nav tikai premjera faktors, tieši otrādi. Mūsuprāt, premjers darīja visu iespējamo, lai šajā koalīcijā pat pēdējā brīdī veiktu attiecīgas pārbīdes, lai varbūt tas ķīlējošais dzinējs vēl nedaudz ar savām divām taktīm varētu darboties uz priekšu.
Skaidrs, ka mēs, ja mēs skatāmies par tālākiem soļiem, mēs respektējam jaunās vienotības kā lielākās saimes frakcijas no šo atbildību virzīt nākamo kandidātu. Mēs respektējam, protams, arī jaunās vienotības iekšējo demokrātiju un institūciju lēmumu. Mēs sagaidām, ka rītdien jaunā vienotība varētu lemt savās institūcijās par nākamo premjera kandidātu. Nu, mēs uzskatām, ka šis ir tas kandidāts, kam būtu jāpārņem valdības veidošanas, teiksim, politisko konsultāciju procesu. Es pieņemu, ka šis kandidāts varētu būt kāds vai kāda no tiem vienotības politiķiem, kas jau vasarā aktīvi iesaistījās šajā procesā. Līdz ar to pilnīgi noteikti process nav jārestartē no nulles. Procesu var turpināt tajā loģiskajā secībā, ja var to izdarīt to darbu bagāžu, ko mēs vasarā esam sasnieguši. Kāda ir jūsu prognoze, cik ilgs laiks paies līdz jaunā valdība sanāks uz pirmo sēdi? Te noteikti jāņem vērā ir, protams, īpašā loma, ko saskaņā ar satversmi spēlē valsts prezidents. Skaidrs, ka valsts prezidents organizēs pietiekami plašas politiskas konsultācijas. Mēs domājam, ka tajā brīdī, kad pie valsts prezidenta ieradīsies kandidāts vai kandidāte, kas būs spējīgs apliecināt 51, vismaz 51 balss klātesamību un vienlaikus ticamu valsts attīstības stratēģiju vismaz tuvākajiem 3 gadiem. Tajā brīdī es esmu pārliecināts, ka valsts prezidents dos šo nomināciju. Tad jau, protams, ir iespējams uzsākt pavisam oficiālu valdības veidošanas procesu. Nu, un mēnesis, divi mēneši. Nu, teiksim tā, ja atskaites punkts ir tas darbs, kas jau ir izdarīts starp šīm trīs partijām, kas potenciāli varētu veidot nākamās koalīcijas kodoli, tad tas varētu būt dažas nedēļas, jo lielākais darba apjoms vienošanās par šīm stratēģijām, gan attiecībā uz ekonomikas attīstību, uz izglītības jomu, veselības jomu, kapitāla sabiedrību pārvaldību, protams, lielo drošības ietvaru ir paveikts, un līdz ar to tur mēs neprognozējam nekādas tālākas.